meistars Cirsis šoreiz brauc ļoti uzmanīgi, bet tādēļ zaudē vērtīgas sekundes. Krosā jāprot arī riskēt. Nu, protams, ne jau no tā. Nelielu avāriju cietis Zirnis. Vai nebūsim sākuši viņu par agru slavēt? Sacensības nojas nobeigumam. Palic vairs tikai viens aplis. Kas uzvarēs? Jā, šādā brīdī pat ārstam nervi neiztur. Priekšgalā joprojām rešetniks, taču arī Zirnis neatpaliek. Cīņa kļūs ļoti asa. Pirmais tomēr finišē rešetniks no Dosāva. Daudzēm uzvaram pievienojusies vēl viena. Palūksim uzvarētāji teikt dažus vārdus. Piedodiet skatītāji, ka es kādā izskatā cīņa bija diezgan grūta un ceļš arī bija smags. Nu, bet to jūs paši nezinu. Masalacā ricinājās Latvijas lauku sportistu pirmās sacensības motokrosā. Tajā startīja 42 sportisti no 8 rajoniem. Šešotajā apvidū nereti gadās arī tā. Dalībniekiem ar 125 kubikcentimetru klases motocikliem jāveic 30 km. Grambaino ceļu nomainas staigns krasts. Sieviešu grupā veiksmīgi brauc saldus pārstāve Melita Liepā, numurs 37. Jaunā motosportiste grūto distanci veica pirmā. Starts 350 kubikcentimetru klasē, priekšā 60 km. Ar motora jaudu vien nepietiek, te vajadzīgas spēcīgas rokas. No pāriem atrāvies Masalacas mašīnu traktoru stācijas sportis Jānis Krūmiņš. Uzrādot sacensību absolūti labāko laiku, Krūmiņš izcīnīja pirmo vietu. Tradicionālā motokrosu vietā Bičernieku mežs. Startē videoklašu braucēji. Viņu vidū iepriekšējo gadu uzvarētāji – rešetniks Cirsis Košiņš. Kas uzvarēs šoreiz? Ziemā sacensība apstākļi ļoti grūti. Gadās krist pat vislīdzinākajā vietā. Izrāvies 504. Numurs – rešetniks. Viņš apdzen pārjos braucējus. Un pārliešos finišē pirmais. Uz starta visstabilākā klase motociklī ar blakusvājiem. Taču arī tiem sniegputenis smagā klase sagādā daudz nepatīkšanu. Pat neliels kalniņš tagad šķērslis. Jāprot atrast īstā vietā. Nu, vai nav par ātrumi sklindi krūmos? Tagad visu izšķir izturība un beiglība. Tu netrūkst armijas pārstāvjiem. Šai klasē padomju armijas 40. Gadadienē veltītajā krosā uzvaru izcīna karavīri Ļonovs un Čuhnovs. Republikas spēcīgākie motobraucēji piedalījās pirmajā daudzdienu braucienā pa Latvijas ceļiem. Trijos etapos dalībniekiem bija jāveic 1000 km gara distance. Rīgas kultūras parkā ātrumu braucienā pēdējā dienā noskaidroja sacensību absolūtie uzvarētāji. Sportistiem jāveic 10 apļu.
350 kubikcentimetru klases dalībniekiem jāsasniedz vismaz 70 km lielu ātrumu stundā. Pretējā gadījumā piešķir soda punktus. Šoreiz sveikā! Cīņa turpinās! Uzmanību! Finish! Lūk, startē pēdējā brauciena dalībnieki 750 kubikcentimetru klasē ar blakusvāģiem. Tāpat kā visos maršrutos pa lauku ceļiem, arī ātrumu braucienā ar blakusvāģiem, labākie ir dosavieši Sniedze un Zirnis. Komandu vietējumā sacensībās uzvarēja Apgabalas sporta klubs, bet individuāli sporta meistars Jankovskis, armijas pārstāvis Vēra un spartakietis Čipāns. Motocross Masalacā. Piedalās 6 mūsu republikas komandas un 5 no Igaunijas. Dalībniekam jāveic 30 km. Jo grūtāka vieta trasē, jo vairāk skatītāju. Te nu var redzēt katra braucēja meistarību. Jā, dažam te arī jāpaliek. Lieliski pārvar šķēršļu 17. Numurs. Tas ir sporta meistars Viktors Čaguņenko. Cīņa sāsinās ar katru apli. 17. Ieteicami. Komjaunātnes 40. Gada dienai veltītajā motokrosā 350 kubikcentimetru klasē uzvar Rīgas Dosava pārstāvis Viktors Čaguņenko. Viņš saņem arī savai komandai jubilejas kausu. Lielu popularitāti Latvijas lauku jaunatnē iemantojušas sacensības motokrosā. Vārpas meidra sacīksies tukumā startie sportisti no daudziem rajoniem. Distance ir dalībnieki ar 125 kubikcentimetru klases motocikliem. Brauciena līderis ir 348. Numurs Āboliņš. Sīvietēm favorīte ir saldus mājasaimniece Melita Liepa. Lūk, vīrieši veids pēdējo apli. 38. Numurs Andersons panācis līderi. Kurš būs pirmais? Izrauja skandaunieks Āboliņš. Mērķis sasniegts. 60 km vārpas čempions kļuvis Osvalds Āboliņš. Sevišķi grūtā trasē nākas cīnīties dalībniekiem ar 350 kubikcentimetru klases mašīnām. Šai grupā labākais ir saldus rajonas Staļina kolhoza šoferis Voldemārs Irbe. Tukuma apkārtnē risinājās Republikas meistars sacīkses motokrosā. Smagā pierījušā trasē dodas 350 kubikcentimetru klases motocikli. Tūlīt pēc starta izraujas Kļaviņš, motobraucējs ar 82. Numuru. Motora un muskuļu spēks šajā malainajā pakalnā izšķīra visu. Diez kā jūs to smaidīgais skatītājs braucēju vietā. Ja viņš atpaliek, 11. Riņķī vadību pārņem vefīris sporta meistars Kārlis Ošiņš. Viņš beidz distanci kā uzvarētājs. Startē motocikli ar blakusvāģiem. Smīgā vīrišķīgā cīņā braucēja veids apli pēc apļa. Pirmie – Seženjevskis ar līdzbraucēju Čečulovu. 96. Numurs.
Otrie fazi izmais braucējs Riks ar jauno līdzbraucēju Valdenburgu, 200. Numurs. Bet trešie, ak, kāda neveiksme. Mežri sacīkses bija jauns pārbaudījums mūsu motobraucējiem. Ar video brāli Valdemāru Rešetniku mēs iepazinamies Rīgas pirmajā taksometru parkā. Viņš šeit ir viens no labākajiem šoferiem. Pēc darba Valdemārs atrodams Dosā Rīgas auto moto klubā, kur kopā ar vecāko brāli Reini un jaunāko Oldjartu gatavojas padomju armijas un flotes gadadienai veltītajai motokrosam. 125 kubikcentimetru klasē piedalās Oldjarts Rešetniks, 15. Numurs. Viņam šīs ir tikai trešās sacīkstes. Taču Oldjarts droši tuvojas uzvarai, pirmajai savās īsajās sporta gaitās. Lūk finiš un pirmā vieta jauniešu grupā. Reinis, 25. Numurs un 5. Numurs Valdemārs startē ar 350 kubikcentimetru klases mašīnām. Jau pašā sākumā izraujas sporta meistars Reinis Rešetniks. No vecākā brāļa negrib atpalikt Valdemārs. Reinim pēdējais aplis. Bet Valdemāram neveicas. Pēdējos četrus aplis jābrauc ar tukšu riepu. Kā pārliecinošs uzvarētājs pirmais finišē Reinis Rešetniks. Jau piekto gadu pēc kārtas. Klāt arī Valdemārs. Taču viņam jāpīrnās ar trešo vietu. Brāļa Rešetniki bija galvenie dosāfiešu uzvaras kaldinātāji komandu cīņā. Gandrīzai puses ir izinieku, kā vienmēr saslimusi ar labdabīgu slimību motosporta drudze. Vai tas ir lipīgs? Un kā vēl? It sevišķi, ja šmerli uz starptautisko motokrosu pulcējušies ap 200 dalībnieku no 10 valstīm. Vai rīgīts! Man ir astīm! Sportisti saka, ka trase ir ļoti grūta, bet viņi jūtoties lieliski un esot gatavi cīnīties par uzvaru kā lauvas. Ja tam viņiem ir lieliski palīgi. Sākas? Jā, 44 sportisti startē 350 kubikcentimetru klasē. Uzreiz tik liels ātrums. Spēcīgā konkurence atrauties no pārējiem nav joka lieta. Un tomēr čehām Josefam Haram tas ir izdevies. Seko čehs Ervins Krajčevičs. Bet rīdzinieks Reinis Rešetniks? Atpaliek. Te šķiet vajadzīgi stipri nervi. Un tā rauda griba. Arī veiksme? Šinī gadījumā noteikti. Josefs Hara joprojām priekšgalā. Finiš! Uzvarējis Hara! Mūsu Rešetnikam šinī braucienā jāsamierinās ar 12. Vietu. Žēl! Spēkiem mērojas braucēji ar 500 kubikcentimetru motocikliem. Pat kājām būtu grūti izsteigā. Labus braucēju uz šmerļa smiltis nesamulcinā. Arī? Nē, bet visādi gadās. Viņam brauciens jau beidzies.
cīnās uzvaras favorīti Dānis Andersens un Čehs Krajčevičs. Tomēr veiksmīgāks ir Dānis. Un Pale Andersens finišē pirmais. Jā, šāda tikšanās vēl vairāk ir tuvinājis dažādu tautu sportistus. Un apmierināti ir visi. Biķernieku mežā tradicionālais padomju armijas gadadienai veltītais motokros. Patreiz distancē 350 kubikcentimetru klases motocikli. Braucējiem jāveic 45 kilometri. Priekšā izraujas 25. Numurs. Nobelim bagātais sporta meistars Reinis Rešetniks šodien lieliskā formā. Pagriezienā viņš jau par veselu akli apsteidz pārējos braucējus. Rešetnika pārsvars acīm redzams. Viņš sasniedz mērķi kā pārliecinošs uzvarētājs. Startautiskā motokrosa draudzība otrā diena. Līksmo viesi, līksmo mūsējie. Hermanis Titovs uzstādījis rekordu kosmosa trasē. Bet kas uzvarēs šeit, Šmerļa trasē? Sākas otrais brauciens 250 kubikcentimetru klasē. Iedegas divkauja starp Eiropas ekšķempionu Jaromīru Čižeku 12. Numurs un Reini Rešetniku 30. Numurs. Lidojošais Čeks katrā ziņā grib revanšēties rīdziniekam par zaudējumu pirmajā braucienā. Jā, mūsu Reinim šajā braucienā un kopvērtējumā jāsamierinās ar otro vietu. Cīņas galā. Dažādu zemļu sportisti aizvedīs sev līdzi ziedus un draugus maidus. Deviņu valstu sportisti pulcējušie Šmerlī, lai grūtajā trasē mērotos spēkiem gads kārtējā motokrosā draudzībā. Starts 350 kubikcentimetru klases motocikliem. Pirmajā aplī priešgalā izraujas 12. Numurs – PSRS izlases komandas dalībnieks Zigurds Kaļķis. Viņam neatlaidīgi seko Čehs Jaromirs Čižeks, 5. Numurs. Čižekam ir lielāka cīņu pieredze un meistarība. Lai gan Kaļķis brauc teicami, otrajā aplī priešgalā ir Čižeks. Jā, mūsu Zigurdam panāk Čižeku neizdodas. Ar slavenā Čehu motobraucēja abrīnojuma prasmi skatītā iepazinās jau pagājušajā gadā. Finiš un Čižeks ir pirmais. Arī Zigurda Kaļķa izcīnītā otrā vieta ir liels jaunās sportista panākums. Uz redzēšanos nākamajā gadā! Padomju armijas un jūras karaflotes dienai veltītais motokrošs Šmerlī. No 350 kubikcentimetru klases dalībniekiem gandrīz puses sporta meistari. Jā, šādā trasē iesācējiem nav ko meklēt. Gluži kā murdā.
Kā tik uz priekšu? Ej, draugs, nu ja nu tu redzēsi tiesneši? Līderis ir mūsu izcilākais motobraucējs Reinis Rešetniks, 5. numurs. Ko? Atpakaļ? Nekā, taktikā. Vēlreiz ieskrējiens un aiziet! Līderim kā ēna seko Andris Pļaviņš, 21. numurs. Reinis zaudē sekundes. Bet arī Andra Kumeļš nometis jātnieku. Rešetniks lieliski veids grūto distanci un finišē pirmais. Kārtējā uzvara. Starts motocikliem ar blakusvāģiem. Galvenā cīņa iedegas starp Rika Čečulova, 50. numurs, un Sniedzes Rasas, 51. numurs ekipāžā. Kam izturēs nervi? Kurš kuru? Vīrišīgajā sacensībā veiksmīgāki šoreiz bija meistri Older Cirks un Georgs Čečulovs. Starts 350 kubikcentimetru motociklu klasē. Interesantākais brauciens padomju armijas svētkiem veltītajā krosā. Reinis Rešetniks ar numuru 5 startē uz 5. Pārdrošais jauneklis ar numuru 21 nolēmis Republikas motosporta karali gas no troņa. Vai Andrim Pļaviņam tas izdosies? Šoreiz ceļš uz uzvaru sevišķi slidens. Pļaviņš un Rešetniks iedalīti visavienības izlasē pasaules meistarsacīkstēm. Reinis paliek Reinis. Pirmā vietā. Kad Rīgā tiekas A-klases futbolisti, mēs sakām lielais futbols. Kad Talsos notiek Vārpas meistarsacīkstes motokrosā, droši var teikt lielais motokros. Šai trasē ir savas īpatnības, gandrīz visu ceļa gabalu skatītāji pārredz kā uz delnas. Motokrosā piedalās vairāk nekā 100 braucēju. Patreiz distancē 350 kubikcentimetru klases mašīnas. Sportistiem jāpārvar daudz šķēršļu. Ej, nu sazini, kurš būs, kurš nebūs Vārpas čempions. Visiem 50 kubikcentimetru klasē uzvar cēsinieks Jānis Sergis. Kultūras un atpūtas parkā padomju armijas gadadienai veltīts kross. Motosportisti mērķis teikt, ja grūti ziemā, būs vieglāk vasarā. Un grūti ir. Gluži kā pie pasaku stikla kalna.
49 mašīnas dodas cīņā 350 kubikcentimetru klasē. Sākumā priekšgalā izraujas Olderts Rešetniks. Taču turpat jau ir pārējie. Bet kā būs finišā?